Vērienīgā Latvijas uzņēmēju tirdzniecības misija ASV noslēgusies Denverā. Tur bāzēta arī ASV enerģētikas departamenta Nacionālā atjaunīgo energoresursu laboratorija. Latvenergo ar laboratoriju parakstīs līgumu par pētījumu veikšanu, kurā tiks apskatīti dažādi enerģētikas nozarei būtiski ieguldījumu scenāriji. Laboratorija galvenokārt koncentrēsies uz enerģijas ražošanu un uzglabāšanu aktīvu kombināciju, dekarbonizāciju, kā arī investīcijām zaļajā degvielā. Ļoti svarīgi ir investēt pareizi, lai sasniegtu maksimālo efektu. Mēs zinām, ka līdzīgu pētījumu ir pasūtījuši arī lietuvieši, līdz ar to mēs domājam, kad Baltija ir vienots enerģētikas tirgus, un ja mēs kopā pētam un skatāmies, kā piemēram nākotnē šo enerģētiku vajadzētu eksportēt uz Poliju, Vāciju vai citām valstīm, tad ir ļoti svarīgi, ka mēs izdarām šīs investīcijas pareizi, saprātīgi un ar skatu vismaz 20-30 gadus priekš. Tas ir svarīgi izmantot šīs tehnoloģijas, zināšanas, kas šeit ir uzkrātas no visas pasaules un kur ir šie jaunākie tehnoloģiskie risinājumi, kādā veidā mēs varam kopīgi jau attīstīt savu energosistēmu, kas ir, manuprāt, milzīgs solis ar šādu līgumu parakstīšanu. Mēs viennozīmīgi kļūsim konkurētspējīgāki reģionā. Kā norāda Latvenergo, šī laboratorija ir viena no prestižākajām atjaunīgo resursu jomā, un uzņēmums ar tās potenciālu iepazinies jau pirms gada. Mēs uzskatām, ka šī sadarbība palīdzēs identificēt soļus energo neatkarības sasniegšanā un drošībā. Tā palīdzēs attīstīt enerģijas eksportu, kā arī valstī nodrošināt lētu un izturīgu elektrosistēmu. Laboratorija pētījumu sāks jau šogad, un tas ilgs vairāk nekā gadu. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.